ar, diemžēl, zaudējumu pirmajā spēlē. Kāds tavs rezumējums pa maču? Nu, rezumējums negatīvs, ko tur daudz pateikt, ja ne, bet, nu, labi. Tur tā spēle tomēr ir dalām daudzos nogriežņos, un pats sākums uzreiz lielais vairākums, teiksim, tās pirmās 5 minūtes tur ļoti negribētu būt kritisks, teiksim, pret mūsu vairākumu, var saprast, pirmā spēle, pasaules čempionāts, mainieki, un uzreiz pats sākums, tu vēl neesi īsti iegājis spēlē, tur mēs neko vispār neizveidojām. Mazākums. Principā mēs spēli zaudējām nevienādos sastāvos. Trīs tīri mazākumā un arī ceturtais tie jau bija tur 6-5 plus rulers vēl gan uizsalaus. Tā kā tas arī praktiski ir mazākumā. Zviedri efektīvi to realizēja. Mēs par vienajām vārtiem neko nevar daudz teikt par diviem tur. Nu, runājam, ko mēs darām, nesaprotam, neizlasam, to mums ātri Zviedri izmanto, bet otrā trešdaļā pie 0-2 es uzskatu, ka mēs labi spēlējām. Mums bija viens moments, otrs moments, trešais moments, nu pēc tam mēs vienkārši neataisnojuši norēdamies, mūs izprovocē, un mēs ieliežam vieglus trešos vārds. Un kamēr tur kas tur ko uzreiz ceturtie. Un trešais periods mēs sākam ok, bet pēdējās 10 minūtes, nu pat tā mēs esam vienkārši dusmīgs, viņiem ir jākaunās pa viņām, kad mēs palikām statistu lomā. Zviedriem tas vairākums tiešām bija tik labs, vai arī mūsu mazākums nebija pārāk labs? Gan. Mazākumā tu redzēji kaut kādas sistemātiskas problēmas, vai tie bija trīs atsevišķi gadījumi? Nu, zini, kā es uz cilvēkiem neredzu. Tas ir sistemātisks. Mums ir skaidrs, zināms, kurš iet ārāk un kurā brīdī ir jāiet ārā. Nu, nosacīt, jāiet tālēm, iet tuvais. Dēr, tu jāprasa, kuram jāiet tālēs. Nu. Nu, jā, neko mums. Nakts ir, lai mēģinātu to uzlabot. 5 minūšu vairākums. Bija arī pāris labas iespējas tur Bukartam, vēl kaut vēl. Pirmo es tur neskaitu. Mums otrā trešdaļā bija vairākumā vairākas labas iespējas. Mazākumā bija iespēja. Mums bija 3-4 teicams iespējas, kur jāmet iekšā. Tas saucamais momentum. Pie 0-2 bija jābūt 1-2. Tā vietā mēs dabonām noraidījumu. Neataisnot ir 0-3, uzreiz 0-4 spēle beidzās. Jau to Feņēko noraidījumu, izprovocēšanu. No komandas līdera man šiet treneri droši vien ir īpaši dusmīgi kaut ko tādu redzēt. Nu, tu hokeju saproti, tā kā ko man te teiks. Piekrist. Paklusēšu, jā. Nu, protams, ne tāpēc viņš ir šeit. Piekam lekarmēkiem vēl pēc savārds. No, tu pieminēji arī to skelisko vairākumu sākumā, kas neizdevās. Un nākamais vairākums bija otrajā periodā, bet nu, viņš nāca pēc tās reklāmas pauzes, un tu sāki ar otro vairākumu brigādu, nevis ar pirmo. Tas tā salikās, vai tas bija tā īpaša nodoma? Nu, jāsaka, to Kārlis saka, kur iet vairākumu. Ko teicat komandai pēc šādas spēles? To, ka viņiem jāsaprot, kur mēs esam atbraukuši, ja tas ir pasaules čempionāts. Mēs redzējām Latiņu, un ka rīt kā minimums gaida nemazāk nevājāks pretinieks, un ka šie pretinieki netūl nesāk tiem tām līgām, kurās lielākā daļa no mūsu spēlētiem spēlē. Un, teiksim, nu, mēs neko nevaram izdarīt, teiksim, viņš ir meistarīgāks. Bet lietas, mēs runājam par to visu laiku, mums jābūt tū perfektiem. Lai mēs aizķertos ar top komandām, mums jābūt tū perfektiem lietās, kuras mēs varam kontrolēt. Tie dumi noraidījumi. Mums divreiz ir tā, ka mēs nezinām, kurš kur maina. Nu, tas ir nonsens. Nu, tā nedrīkst būt. Nu, tā nedrīkst būt. Un tad viņi man tur smukas tādas trim jautājumiem pirms čempionāta atbildēja. Skaists bija atbildes, vienkārši viņiem tagad izdalīja viņus, lai viņi varbūt piemirst, ko viņi tur rakstīja. Paldies! Nē, vēlreiz, mums nav par ko kaunēties. Teiksim, nu, tā ir top komanda, tur bija skaits, es nesāku skaitīt, cik tur ir draftētie, nedraftētie, mums divi tādi. Bet man pilnīgi ir nejaukts pēdējās 10 minūtes tie noraidumi, ka mēs nezinām, kurš kur maina, tas ir, nu, tad ir jautājums, ko tu šeit dari. Paldies, Arti!